Sveicināti skatītāji! Vēlos jums visiem uzdot jautājumu. Cik daudz nozīmīgu lietu jūs esat izdarījuši pēdējā laikā? Daudz? Prieks. Tā tik turēt. Maz? Diemžēl. Es kandidēju uz jauniešu saimu. Gan jau kāds no jums ir dzirdējis par jauniešu saimu. Tas ir tāds saimas PR projekts, kuru mazliet mazāk par 100 jauniešu vienā aprīļa dienā atnāk uz saimu. Noklausās pāris runas par to, cik viņi ir izcili, labi un skaisti. Pāris stundas tukši padebatē savās komisijās. Neiztiekot arī bez jauniešu saimas karjeristu zīmēšanās. Es vēlos šo kārtību mainīt. Es kandidēju uz jauniešu saimu. Man trešā ideja. Šobrīd vēlēšana sistēma neveicina labāko ideju atsijāšanu. Es ierosinu pārskatīt jauniešu saimas nolikumu un izveidot vēlēšanu sistēmu, kas ir bāzēta uz īstās saimas sistēmu. Ar līdzīgi domājušu jauniešu sarakstiem, ar ideoloģiski līdzīgām idejām. Šī būtu iespēja jauniešiem tieši iesaistīties īstas politikas veidošanā. Jauniešiem ir jārada reāls saturs. Tai nav obligāti jābūt jauniešu saimas idejai. Sākam ar mazu, bet drosmīgu soli. Citējo Jordan Peterson. Sakārto savu istabu, pirms tu kritizē pasauli. Sakārtojam sevi, tad savu vidi, tad apkaimi un tā palēnām mēs sakārtosim savu valsti. Ja tev patika šis video, droši atbalsti man ideju, spiežot uz šo linku video aprakstā. Dalies un spied like šim video. Un ja tev ideja liekas vispār galīgi garām, droši reaģē, izmantojot Angry Face emoji šajā Facebook postā. Būs tikšanos!